nu tad beidzot, nepagāja ne gads, kad es būšu uztaisījis vidiku par darbu uz smagā Anglijas karaliskajā pastā. Jā, lieta ir tāda, ka es izdomāju, ka beidzot var uzfilmēt vidiku, jo es te ilgi vairs netaisos palikt. Kāpēc es te nekad neesmu taisījis nevien vidiku filmējis? Jo es redzēju vienu YouTube, vienu čeku, kurš bija filmējis pa darbu šitajā iestādē. Un pēc tam, laikam, pēc pāris dienām šis bija atlaists no darba, jo bija atraduši uzgājuši to vidiku. Bet nu viņš jau tur pa čornam tur itīgi filmēja, viss iekšā kā tur notiek un kā tur viss, zini, tu iekšā taču taču nedrīkst filmēt. Bet nu jā, tāpēc arī īsti domāju, neriskēju, nu mazums kāds ierauga, kaut gan no ārzemnieku tāpatās man kanāli neredz, bet un arī sākuma bildēs nelikšu tos sarkanās mašīnas, zini, lai redzētu uzreiz. Bet, nu jā, es par cik es uz fūrēm es nolicis tiesības, es kur katru brīdi jau metos projām kaut kur, man ir daudz un dažādas durvis atvērušās līdz ar to, un te man vairs nav baigi jāturās, ir tāpēc es, jā, tāpēc izdomāju, uzfilmēšu te vidi, kā te viss tas darbs notiek, kas un kā, un jā, nu arī nezinu, kādā mistiskā veidā kāds uziet vidi, tad es jau sen te vairs nebūšu, tā kā pēdējās pāris dienas droši vien es te vēl strādāšu, nu redzēs, nekad nesaku nekad, bet, nu jā, tās plāniņš ir. Tāpēc, jā, nu, principā tagad jau ir vakars, pulkstenis ir pusseptiņi, es savu mājiņas pabeidzu, es man šodien tādu pēc, nu, no pusvienpadsmitiem bija līdz pusseptiņiem jāstrādā. Un tā kā es šodien jau vairs neko neuzfilmēšu, bet es izdomāju iesākšu, es mēs pagaidām, kamēr klusāks tāds kārparks, te ir mazāk mašīnas, uzsākšu vidīgi. Un tad jau rīt es kaut ko pafilmēšu, kā es tur kaut ko krāmē iekšā, kā ārā un tā tālāk. Parādīšu, kā apsāstīšu, kā te viss tas notiek. Patreiz tur kaut kāda menedžers stāv pie mašīnas, baigi negribas tagad filmēt, bet pagaidu tās vienas sekundes uzfilmēšu, kā te izskatās tas pagalms. Reku, jā, tās te izskatās tas pagalms, reku ir arī parastie ne sarkanās mašīnas, bet arī visādāk šitādas te nomas, tās Salford nomas mašīnas ir, jo vienmēr, ka bizīs te nepietiek tās mašīnas, tad viņi ņem nomā. Bet, nu, pārsvarā, reku, šitie te mazie sūti, tā pagaidu tūlīt nāks šeit, laikam, fiks jāuzfilmē. Laikam nē, nenāks. Nu jā, te arī tas parkings ir, viss te noliek tās mašīnas, un es arī tagad tūlītās metīšu mieru, jau uzpildīju dīzeli, un visu, reku, ir lielais pasti iestādi. Un visu, visu paņem savu vāļu, un moči, reku, šitāds te ir ikdienas, teiksim, man šodien maršrus bija šitāds te cita numurs un cipars. Un te vienkārši ver vaļā grāmatu un skaties, kur te ir tā, te ir sestdienai, saraks, svētdienai, un reku, ir pirmdienai. Lūdzu, vienkārši viss ir ļoti vienkārši. 10. sāks, viss pēc laikiem. Tikos un tikos man jābūt Halifaksā, tad tikos jābūt atpakaļ, tad man ir jāpaņem tas, jāielādē šis. Un tad ir pārtraukums, un tad tikos un tikos tu beidz. Nu, tādā garā, un katrai dienai savs saraksts, savs numurs un viss. Un paņem tad ir maši, katrai mašīnē šitāds sūts ir, kur tu paņem ieraksti, ja tur mileage, baigi vienkārši, citiem ir vairāk jāaizpilda, bet te ir pa vienkāršo ieraksti, vienkārši mileage sākumu, to kilometru nobraukumu, un kāds tev, nu, šitais te ir maršruts un tā tālāk, un kur tu esi pēc tam atstājis mašīnu. Šo, viss, un moči ir rukā. Redz, ir darbiņš pastā, karaliskajā pastā, vieglākais, kas var vien būt. To vien dara, kā vienkārši visu dienu stumt tos mazos keičus, tos būrus, jā, turp un atpakaļ, no viena depo uz otru depo. Un tas ir viss tev pat jāpaceļ nekā nav, tā kā tas te ir viennozīmīgi vieglākais darbs. Un es vēl bišķi vēlāk uzfilmēšu. Citreiz ir jābrauc un jāsavāc visi tie tukšie keidži atpakaļ uz lielo bāzi, uz līdzu. Un te principā viss viņas nav sajauc un saliec kopā, un te es pēc tam parādīšu. Man šodien ir cita mašīna, man šodien ir tieši tā Salford izīrētā mašīna. Viņai maziņš tas teilis, tā kā sūdīgi diezgan ir uzlikt tos keidžus, bet nu es zinu, kā to izdarīt un nav nemaz tik traki. Un jā, jau ir nākošā diena, un nu jau ir pavisam skaidrs, gan trīs, kur es strādāšu. Šeit es Royal Mailā vēl laikam pirmspēdējo dienu šito strādāju.
jo man jau ir apmēram sarunāts jau uz fūrēm darbs. Un prikols ir tāds, ka roči man ir divi varianti, kur strādāt uz fūrēm. Man piedāvāja vakar vietā, kur es jau pirms tam strādāju, man pat ir viens viģīgs no turienes. Kenneth Hawley saucās. Un tur arī ņem bez pieredzes, it kā 14 pounds stundā solī, tur jā, un es vēl nezinu, kas ar overtime'iem notiek, kas ar brīvdienu maksām ir. Bet jā, bet es zinu jau, kā tur ir pilnīgs bomžūķis, jā, tur mašīnas piedirsts, piecūkots, netīrs, smirdīgs, un ar 10 warning šitām te brīdinājumu lampiņām degošām, visā vispār nevienām vispār nekas neinteresē, visiem viss pie dīras, uzmet tev atslēgas, davai tinies, lasies, kur tev jābrauc. tā kā es nezinu, vai uz turienes iešu, bet es sarunāju laikam uz vecajām labajām hermītēm iet atpakaļ, kur es 11 gadus atpakaļ sāku strādāt šeit Anglijā, un kur es arī daboju mans C kategorijas tiesības. Sarunāju, principā gandrīz jau sarunāju iet uz turienu, man vēl šodien ir jāapstiprina, un tā kā ļoti iespējams, ka es iešu uz turienu. Uz naktīm arī bez pieredzes, viņš tur tas galvenais menedžers teica, viņš bez problēmām man paņems uzreiz, kā es gribu kontraktu, davai kontraktu, negribu, var nākt savu aģentūru. Un nu, tur gan tās hermas, protams, negrib maksāt, viņi laikam jau 14-50 kaut kādu uz naktīm maksā. Nu, salīdzinot ar citām firmām, tas ir maz, jā, it īpaši uz naktīm un ar fūrēm. Bet tā ir viena no vietām, kur ņem bez pieredzes, tā kā tur es domāju, ka būs ideāla vieta, kur man uzsākt, ja, un tur neviens neskatīsies, es pats lēnā garā iemuļāšos, zin, tur iestrādāšos, un tur es domāju, būs baigi laba vieta, kur dabūt to pieredzi. Un pēc tam tad jau man būs pieredze, un tad es varēšu kaut ko citu meklēt, jo nu neņem, ir ļoti maz vietas, kur ņem bez pieredzes, visur prasa vismaz gadu pieredzi, vismaz divus gadus pieredzi, tā kā, nu, es nevaru dabūt to pieredzi, ja man neviens nedod darbu. Tā kā man ir jāņem to, ko es varu dabūt patreiz, un tad pēc tam domāt tālāk. Tā kaut kā mutis jau savs. Labi, davai, aizbrauksim līdz nākošajai vietai, tad es parādīšu, kā tukšos tos keičus skrāmē iekšā. Apmēram arī izskatās darbiņš. Principā tas arī visu laiku ir jādara. Aizved pilnos, pēc tam savāds tūkšos. Aizved pilnos, savāds tūkšos. Un tad pēcpusdienā atkal ir tā, ka jābrauc ir uz kaut kādām tur atsevišķām firmām un jāsavāc tā kā pasas, kuriem, teiksim, ir līgums kaut kāds ar pastu, ja, viņiem nes pakas. Un tad vai arī kaut kādas firmas ir vienkārši sūta un tad vairumā pasūta un tad mēs aizbraucam viņus savācam. Kurus mēs atkal atvedam uz galveno lielošo centru, kur atkal izšķiro, un nākošajā no rīta atkal izvadā pa mazajiem pastiņiem, pasta nodaļām. Nu, tāds arī tas darbiņš ir, bet, nu, vairāk arī īsti nav ko jums stāstīt un rādīt. Bet tagad es jums gribu parādīt pašu smagāko šoferu darbu, kāds ir darīts. Es nezinu, vai vēl smagāks ir. Principā stāsts ir tāds, es fiksi mēģināšu izstāstīt, jo negribu, lai ievalkās šeit vidīgs. Divus mēnešus norukāju, atrada sludinājumu internetā, Dray Drivers saucās, te Anglijā viņiem ir tāda, nu, atsevišķa, tā kā profesija skaitās, Dray sākā, rakstās, es nezinu, kā tas latviski tulkojās, es skatos normāls cipars ķip, tur 14-50, hops pieteicos, un sākumā domāju, jāiet Googlē, ko tas nozīmē, un tas man uzreiz atvēra bildes, Googlē kaut kādas old school veco laiku, tur zirgs ar karietēm un večer ar lielām kokušām, alas mucām kaut kādām, un es domāju, nu skaidrs, tas ir kaut kāds alkohola piegādāšana, un tā arī bija, jā, nu, es, un pēc stundas šī zvana man no tās aģentūras, viņi saka, un galvenais ņīredz, viņi saka, tu zini, ko kādam darbam tu pieteicies? Es zinu, es tāds, nu, es saku, nu, apmēram it kā, bet, nu, ja tu šitā te tagad, nu, smējies, tad es vairs nezinu, vai es zinu, kas tas par darbu ir.
Un viņi saka, nu jā, Garoč, smags darbs, un, un tas nav jebkuram pa, pa spēkam un, un pa gribēšanai. Es saku, labi, pofī, pamēģināšu, zinu, kaut ko jaunu, kaut kas jauns. Tā kā, jā, tas bija DHL trade team. Un tur bija divas nedēļas man apmācība veseli. Iedomājies, divas nedēļas bija trenings, kā tas viss notiek. Un, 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 un es jums davēju, es jums to ielikšu pāris, man gan daudz nav, jo tur bija divi veči komandā, visu laiku jāmučīja. Un, un zin kā, katru dienu turā citu veici, un es tur, nu, ko es tur iešu teikt, tur, o, es te YouTubers esmu, davēju, es tagad te filmēšu, ja? Tā kā, nu, kaut man pāris maziņi klipiņi, ko es jums ielikšu tūlītās. Mašīnai antifrīz stek no, no radžiņa ārā. Tā kā izsauc avārijas brigādi un gaidam tagad. Nezinu, cik ilgi būs jāgaida. Vēl palikuši septiņi pabi, kur piegādās mucas. Bet vismaz mēs esam super smukā vietā. Izbaudam skatu. Jāiet noģumīt mūžu. Tās mučeles, jā, bija tādas vidējās, ir vēl lielāks mucas, un ej, tu nost, un iedomājies, visu dienu šitā te močīt kaut kāds 15 tonnas izkrāmēt ar, ar alkoholu, un, un, un viņi neizmanto nekāds ne paletrāks, ne šitās rohlas, jā, braucamos uz, rat, uz riteņiem vai uz forkliftiem neceļ ārā, neko, viss pilnībā rokām jāizmoči ārā, viss tās mucas un jānoveļ zelējā pagrabos vai atkal augšā kaut kur, kur tie pagrabi ir. Ei, tu dirs, nu šitais ir, es pēc pirmā trīs dienām biju tā kā izdirst Jāņo, godu vārds, es domāju, kādā LA es nonācis, kas tas pa darbu ir. Bet, nu jā, nu zikā, pēc, pēc kaut kādas nedēļas jau tur ķermenis, zin, pierada tajā, tās muskuļu grupas, kuras nebija iepriekš strādājuši, bet da, nu nafīgi, šitā te darbu, nu tur veiči dar, es nezinu. Zin kā, nu, ja es iepriekš esmu teicis pa kādiem citiem darbiem, kas ir grūti, tad tie vispār bijuši pastaigi parkā. Šitais bija, vot, vot, es nezinu, kā man viens čoms teica, ja? Ne jau tas, ka, zin kā, ne jau tas, ka es nevaru tur pacelt vai pastrādāt, ja? Bet, bet kā man čomaks teica, viņš angliski teica, strādā gudrāk, nevis vairāk, vot tā, tā, tā bija, jā, tā kā, un, un, un tas ir par to, ka ir pilni dienas ar darbiem, jā, kur tu var saņemt tieši tik pat, un vienkārši dzenāt lūni, jā, vai, vai daudz arī vieglāk vienkārši brauc, jā, vai, teiksim, kā, kā šitajā darbā, vai, vai pat vēl vairāk saņemt, jā, un daudz vieglāks darbs, tā kā, nu, es divu mēnešu pasrādāju, paņēmu atvaļinājumu un atpakaļ vairāk neaizgāju, tā kā, tas bija, jā, baigais, bet vienīgais bonus bija tas, ka tur pa tiem bāriem braukā, un tur vienmēr tādā mazajos kaut kādos stūra barčikos, tur vienmēr saimnieki tur vai no aliņas iedeva līdzi, vai, vai kaut kāds limpenis padzēties, vai tās tika bonusiņš ķīpa. Nu, tā kaut kā. Labi, vairāk pietiek mūlēt, jo tā jau būs pa gāru un viss, es močīju mājās stundu ātrāk, ja, kā tas parasti notiek, nekā bija paredzēts un močīju mājās. Viss, nākošais viģiks jau droši vien, ka būs kaut kurā kaut kāda fūrīta izbrauciens, vai arī kaut kāds moči pabrauciens, redzēs, kas man sanāks pirmais. Šo, davai pietiek dirs, davai tiekās vēlāk.